E-pastos jāsaka sociālajos tīklos un arī telefonzvanos ne tikai mūsu skatītāji uzdod neērtus jautājumus, viņi arī mēdz izstāstīt savu pieredzi. Un kādreiz par kādu ārvalstu investoru savu pieredzi ir izstāstījis arī mūsu skatītājs Mārtiņš. Jauniem uzņēmējiem, lai attīstītu savu biznesa ideju, bieži vien nepieciešama investoru palīdzība. Mūsu stāstu varoni Mārtiņu investori uzmeklēja paši, taču tālāk sadarbība, diemžēl vai par laimi, neizdevās. Mārtiņa biznesa ideja ir izgatavot nelielas koka atpūtas mājiņas, kuras viņš vēlas eksportēt. Kad pirmais paraugs bija izgatavots, viņš sāk interesēties par potenciālajiem tirgiem. Tagad tā mājiņa bija gatava. Mēs sākām nodarboties ar mārketingu, sākām smeklēt tātad iespējamos pārdošanas tirgus arī. Mēs likām tātad šīs reklāmas sludinājumus dažādos arī biznesa portālos arī. Mēs noslēdzām arī līgumu ar Latvijas investīciju aģentūru, bet tā sanāca, ka decembra sākumā, atsaucoties uz vienu sludinājumu Eiropas vienā sludinājuma portālā, mums uzrakstīja kaut kāds Mr. T. Jankatīs. Mr. T. piedāvā investēt projektā. Mārtiņš, protams, centās noskaidrot, kas īsti ir šis Mr. T. Viņš no 500 dolāriem ir uztaisījis kaut kādu milzīgu lauksaimniecības uzņēmumu, kuram ir 10 000 akru zemes, un viņš nodarbina 200 darbinieku. Mēs tā pareiknām 1000 akru zemes, un tas ir kaut kādi 400 hektāri, 20 darbinieku, tāda ļoti ekstensīva lauksaimniecība. Bet neskatoties uz to, es viņam, bet viņš neatbildēja ne uz vienu no maniem, teiksim, uzdotajiem jautājumiem. Tālāk mēs sarakstījāmies, es loģiski orientējoši apstāstīju, teiksim, to savu biznesa ideju, arī orientējoši arī, teiksim, šo biznesa ideju kaut kādos vairākos posmos. Tālāk potenciālais investors Mārtiņam lūdza, lai atver kontu kādā Eiropas bankā, bet Latvijas bankas nedarot. Konts esot jāatver kādā Turcijas bankā. Es viņam aizsūtu šos datus, kas attiecās, teiksim, par to, ja to investīciju tēsim, es uzrakstu, ka vajadzētu orientējies nekad 40-50 tūkstoši dolāru ieguldīt tajā visā lietā, jo viņš prasa dolāros tātad visu to summu. Ka vajadzētu, ja viņš ir gatavs ieguldīt, tad viņš būtībā tie 40-50 tūkstoši, kas ir vajadzīgs pirmā posmā. Viņš man atsūta mailiņu atkal, kad it kā liekas, ka pa maz. Es saku, tad visa tā kopējā summa varētu būt kaut kādi 300-400 tūkstoši, teiksim, ja mēs pierēķinām to, ka mēs esam ārzemēs vēl kādu ražot, teiksim, taisam to eksperimentālo cehu vairāk tā kā tā. Ok, viņš ir gatavs investēt. Mārtiņš ātri vien saprata, ka investors tomēr ir krāpnieks. Arī Latvijas investīciju un attīstības aģentūrā norāda, ka ne visiem potenciālajiem investoriem var uzticēties. Pirmām kārtām būtu kritiski jāizvērtē tā attiecīgais piedāvājums no šīs personas puses. Ja viņš steidzās ātri noslēgt darījumu ar jums, iespējams, ka viņa mērķis ir iegūt tīri jūsu personiskos kontaktus, lai tālāk jau šo informāciju jūsu personiskos datus izmantot kādos citos ļaunos nolūkos. Līdz ar to šādos gadījumos būtu kritiski jāizvērtē, vai nav kaut kāda slēpta nodoma šim iespējamam sadarbības partnerim, un tad iespēja robežās pārbaudīt attiecīgo informāciju, ko ir iespējams iegūt šo sadarbības partneru kārtā. Lai iegūtu 380 tūkstošu dolāru lielas investīcijas, Mārtiņam svešajā kontā bija jāieskait 10% no šīs summas. Ja viņš to būtu izdarījis, naudu visticamāk pazaudētu. Vēl viens papildus scenārijs, kad, lai validētu šo darījumu, prasītu viņam vēl kaut kādus iemaksu kontā un faktiski šādā veidā izkrāpjot no cilvēka naudu. Šajā gadījumā šī bija iespējams kārtējā interneta krāpšanas schēma. Ja kāds sola lielu naudu, sākumā lūdzot kaut ko samaksāt, šādiem piedāvājumiem labāk neuzticēties.